Kad 11. gadsimta sākumā Gaujas Leiteces zemēs ienāca Līvu ciltis, viņi šo vietu atrada par labu, lai tur apmestos un būvētu savas pilis. Pagāja nieka 200 gadi, un Līvu zemes iekāroja citi ienācēji. Viņi nāca ar krustu, bet aiz viņiem bruņās tērpti vīri, kas sevi sauca par sobenbrāļiem. Līviem tika dāvāta kristietība, bet atņemta zeme. Gaujas labais krasts pārgāja baznīcas īpašumā, bet kreiso krastu ieguva zobenbrāļi. Lai nostiprinātu savas pozīcijas jauniegūtajā zemē, zobenbrāļi Gaujas krastā uzcēla Siguldas pili, kuras drupas redzamas vēl šodien. Dažus gadus vēlāk arī bīskaps Alberts lika uzcelt nemazāk lepnu pili Gaujas pretējā krastā. Atmiņas par Līviem saglabājās tikai šīs pils nosaukumā – Turaida. Vārds Turaida vien jau skan kā leģenda. Tā izcelsme joprojām nav skaidra, bet tiek uzskatīts, ka seno līvu valodā šis vārds nozīmē dieva dārzs. Vairākas leģendas saistās ar Gūtmaņa alu, lielāko grotu visā Baltijā. No alas iztek avotiņš, ko senie līvi uzskatīja par svētu, un tā ūdeni par dziedinošu. Sens nostāsts vēsta, ka Līvu virsaitis Rindaugs licis smilšakmens klintis sienā iemūrēt savu skaisto, bet neusticīgo sievu, kuru nesot varējusi viņu sagaidīt no kara gājiena. No sievas asarām esot radies dzirdējis strautiņš, kas vēlāk izgrauzis lielo alu klintis sienā. 1203. gadā Turaidas Līvu virsaitis Kaupo mēroja ceļu uz Romu, lai tiktos ar pāvestu Inocentu III. To pašu pāvestu, kurš 3 gadus agrāk bija devis svētību krusta karam pret Līviem. Romā redzētais viņu droši vien pārliecināja, ka nav jēgas pretoties Līvzemes iekarotājiem un viņu nestēja ticībai. Pārbraucis mājās, Kaupo kopā ar zobenbrāļiem devās uzbrukumā Turaidas pilī, kurā pats vēl nesen bija valdījis. Līvu pils tika nopostīta, un tās vietā uzcelta jauna pils ar daudz stiprākiem mūriem un daudz augstāku torni, kura joprojām tiek saukta tās senajā Līvu vārdā par Turaidas pili. Lai saglabātu un aizsargātu Turaidas vēsturisko mantojumu, pirms vairāk nekā 20 gadiem tika izveidots Turaidas muzeja rezervāts, kurā bez senās viduslaiku pils ietilpst arī jaunākos laikos celtās muižas ēkas. Tā ir īstā vieta, kur izjust 19. gadsimta muižas dzīves darbīgu atmosfēru, iepazīties ar tā laika amatnieku noslēpumiem, uzzināt visu par kalpu sadzīvi un pirtiešanas tradīcijām un arī ielūkoties muižas pārvaldnieka lepnajā mājoklī. Tepat atrodas arī Turaidas baznīca. Pēc nesenās restaurācijas tā atkal atguvusi savu sākotnējo izskatu. Pat altāra daļas grīdsega darināta pēc 18. gadsimta tekstīliju paraugiem. Savukārt Turaidas pils piedāvā plašu ekspozīciju klāstu, kas stāsta par Gaujas Līviem, par pils būvniecības vēsturi un tās iemītnieku dzīvi. Taču galvenais, kad būsiet Turaidā, neaizmirstiet uzkāpt pils tornī. Skats, kas atklājas no torņa augšas, liks jums sajust vēlēšanos atgriezties. Kristīgās kultūras mantojums Turaidā draudzīgi sadzīvo ar tautas folkloras mantojumu. Par to atgādina Dainu kalnā izvietotās skulptūras, kurās izteikta latviešu tautas dziesmu poēzija. Turaidas muzeja rezervāts ir visvairāk apmeklētais muzejs Latvijā. Īpaši daudz ļaužu te ierodas vasaras vidū, lai turpinātu tradīciju, kas ir vēl daudz senāka par Turaidas pili. Tie ir vasaras saulgrieži, 21. jūnijas, kad gada garāko dienu nomaina īsākā nakts. Turaidā šie svētki tiek svinēti īsti autentiskā garā, ar seniem saules un auglības rituāliem, līgodziesmām un ugunskura kurināšanu līdz pat saules lēktam.
Ja gribat izjust, ko nozīmē Jāņu nakts pagāniskā maģija, brauciet uz Turaini. Savienoties ar dabas ritmu vismaz vienu reizi gadā, tas ir svētīgi ne tikai pagānam. Bet tie, kuriem tuvāki mūsdienīgāk ritmi, var doties uz blūza svētkiem vai operu mūzikas festivālu romantiskajās Siguldas pilsdrupās. Vēsture, daba un kultūra. Tie ir 3 magnēti, kas Turaidā un Siguldā jebkurā gada laikā pievelk tūkstošiem turistu no visas pasaules.